Pie Aronas pilskalna, kas lepnis lejas šosejas Madona pļaviņas labajā pusē, jau krietnu laiku ir rosība, jo tuvākajā laikā šeit iecerēts izveidot aktīvās atpūtas un turisma vietu. Kā viena no iecerēm, kas šobrīd jau sākta realizēt, neparastas kupolveida mājas izbūve kalna pakājē, kur piestāt varētu tik viens garām braucējs, ir apstājusies, jo zāgļi aiznesuši saliekamās konstrukcijas daļas. Paredzēta bija tāda kā 5 metru diametra ēka, Viņa visa sastāvēja no šādiem elementiem. Kopā tur ir 16 arkas. Un nozaktas ir divas arkas no tiem 16. Nu, reāli tam, nu, tam, kas viņas paņēma, nu, viņam viņas īsti nav vajadzīgas, bet nu, es atkal nevaru salikt tas, tāpat kā sekcija nav durvju, nu, piemēram. Nozaktu elementu pasūtīšana no jauna presa laiku un līdzekļus. Tādēļ apelējot pie zagļu sirdsapziņas tiek lūgts arkas atgriezt vai paziņot par to atrašanās vietu, jo priekš malkas šis ir pārāk dārgs materiāls. Savukārt, ja zaglis tās izmanto savā piemājas teritorijā, tas nevar palikt nepamanīts. Taču neraugoties ne uz ko, iesāktie darbi tiks turpināti, un jau šobrīd ļaudis zina ceļu uz nu pat atklāto pilskalnā votiņu. Kāpēc jūs braucat šeit? Mājā taču noteikti ir aka vai krants? Mājās ir arī avotiņš, kā sauc no agrākiem laikiem, bet tur nav tāds ūdens kā šeit. Mēs esam jau tagad pārliecinājušies, ka te ir labāks ūdens. Mājā ir daudzi kaļķu tam ūdenim. Bet šitam, nu, mazlietiņ jau ir, bet, nu, ļoti maz un garšīgs. Mēs viņu novadījām lejā, izdarījām tā, kad ar gaisu ūdens saskatās tikai šeit lejā. Un, nu, lai viņš ir reāli sterils, iztaisījām analīzes, pārbaudījām visu. Atšķirība ir tā, ka viņš ir, nu, mīkstāks nedaudz nekā citi ūdeņi. Kaut gan visi avotu ūdeņi ir labi. Vienīgais ir baktērijas, tad ir, nu, varbūt sliktāk, bet šitanī gadījumā baktēriju nav. To apliecina arī analīžu rezultāti, kur izlikt tik vienam redzamā vietā, turpat blakām avotiņam. Cistē, ka viņam ir apmēram 11 metri augstāk nekā šeit, ir pašā kalna galā. Un vienkārši tas paugurs bija slaps, mitrs, un mēs atradām tādu kā taku, liktu nu no baļķiem. Un par to taku, ko sekojām, un sapratām, ka tas avots ir aizbāsts ar baļķi ciet. Un kas viņu aizbāzes bija un kad, nu, to nevar zināt. Nu, iespējams, tas ir ļoti, ļoti sen. Aizgājušās paudzes ļaudis bija pilnīgi pārliecināti, ka stāvo kalnu ar cepurēm sanesuši karavīri. Savukārt izrekubi netālu no pilskalna liecina, ka cilvēki tad dzīvojuši jau 11. un 12. Gadsimtā. Pēc reliefa kartes ir redzams, ka viņš ir vienkārši nolīdzināta visam tam kalnam, un viņš ir atdalīts no pārējās kalnu grēdas. Bet viņš ir, nu, praktiski nepieejams, jo viņš ir no visām pusēm ļoti stāvs un Nav viņam vājās vietas. Viņš ir tāds spēcīgs pilskalns, bet viņu te ir daudz. Te ir tādi veseli seši kalni, viņi visi ir līdzīgi. Līdzīga tipa, gan šitais kalns, gan tas, gan tur nākamie visi. Te ir bijusi tāda kā pilsēta. Nu, neviens īpaši viņu nav pētījis, kas te ir bijis. Bet, nu, te ir bijis nu, nopietna apmetne un ne jau Zviedru laikos. Lauris stāsta, ka savulaik tā saucamajos padomju gados te rīkotas balles ir notikuši dažādi saviesīgi pasākumi, taču pēdējos gados kalns nepelnīti aizmirsts un uradusies ideja to atdzīvināt kā turistiem tīkamu atpūtas vietu. Mēs esam nolēmuši ļaut jebkuram, kurš vēlās uzstādīt savu atrakciju, viņu novietot. Mēs vienkārši nodrošināsim viņam to, ka tā atrakcija tiks apsargāta, un kad šeit būs pieteikami daudz cilvēku. Jo vairāk atrakciju, jo labāk. Tas nozīmē, ka kārtējās turisma iespējas Madonas pusē. Jā. Kausa ar apsaimniekotāju šī iecere tiek realizēta atbilstoši likumdošanai, taču neviļus rodas jautājums par vēsturiskā aspekta un mūsdienu turisma piedāvājuma saskaņu. Kā tas sasaucās, teiksim, ar šo pilskalnu, ar šo vēsturisko pusi? Vai nav kaut kādi liegumi virsū vēl kaut kas? Nu, pašā pilskalnā, protams, nedrīkst rakt, un to nedrīkst darīt. Virs zemes drīkst, tā es saprotu, nu, bet katrā ziņā, ja kaut ko tādu fundamentālu dara, tas ir jāsaskaņo, dabīgi, ka to nevar tā. Kā vēsta pieejamā informācija, arheoloģiskie izrakumi Aronas pilskalnā nav veikti, vienik pa laikam šeit uzrodas kāds nelegāls senlietu tīkotājs.